Tas nebija mans aicinājums. Jā, es nedomāju, ka tas ir vienkārši. Tā, ka viņš man to liekas. Es esmu mūziķis, dziesma autors, dziedātājs. Jā, galvenokārt, kā saka, izpildu savu mūziku, rakstu. To un arī šobrīd darbojos kā autors un komponists citiem mūziķiem. Un tad tas ir, kā saka, tā ir tā mana pamat nodarbošanās. Un tad papildus mūzikai es vēl ar draugiem vādām veikparku Olainē. Vēl šādas tādas mazākas lietas, bet es teiktu, ka noteikti esmu pilna laika mūziķis. Runājot par tavu skatuves vārdu, Kriss Noir. Jā. Nu, Kriss laikam diezgan skaidrs, no kura nāk, bet pastāsti, kā tu izdomāji tieši to Noir, kā vispār tas viss salikās kopā? Jā, nu ņemot vērā, ka mans īstais vārds Kriss Indriša Onoks. Un arī sportā, kā jau es minēju, es daudz izsportojos un apmēram, lai es nemalotu, es teiktu, ka 50-60% tos diplomu mans uzvārds ir nepareiz uzrakstīts. Un tas bija tāds, kā saka, tā bija tā lieta, kas noteikti man atvēra acis un es saprotu, ka labi, ja es gribētu, lai mani atpazīst vēl ārpus Latvijas, tad nu noteikti mans tas uzvārds ir diezgan neiespējams, jo nu, ja Latvijā to nevar izrunāt, kur nu igaunis vai lietuvietis atcerēsies. Kas tad bija iedvesmoja nodarboties ar mūziku? Nu, noteikti kaut kādā ziņā vecāki, jo nu, sākumā es esmu, kā saka, uzaugot, esmu pabeidzis absolvējis mūzikas skolu, un es absolvēju mūzikas skolu 11 gados, un tas bija tas punkts, kurā es vecākiem pateicu, paldies, viss ar mūziku vairs nekad nenodarbošos, un es pievērsos sportam, es spēlēju hokeju, un tad jā, un vēlāk kaut kā tā interese par mūziku atnāca tādā dabīgā formātā. Tā nebija vairs akadēmiska pieeja, bet tas bija kaut kas, ko es pats vēlējos darīt. Un tad tas viss arī mainās. Tad kāda ir tā no tavām paša dziesmām tava vismīļākā? Kāpēc tā? Šis ir labs jautājums. Šis ir labs jautājums, nevis labs jautājums. Jā, nu, grūti. Tas arī ik pa brīdim ir viena. Tad vēlāk ir cita. Šobrīd es teiktu, ka jā, no jaunā albuma ir tā, ka pēdējā dziesma, ko es ierakstīju, ir tā balāde I'm no good at goodbyes. Un tā ir dziesma, ko es sarakstīju, ka jau albums bija pabeigts un it kā viņš jau bija jānodod. Un tad es piezinīju savu ierakstu kompāniju, es teicu, man ir viena dziesma, vai mēs varam ātri ielikt. Un tad es bezmēr ierakstīju viņu divas nedēļas pirms izdošanas. Un tad, kamēr viņa tev pašam ir svaigi, tikmēr tev ir viņa nenormāli mīļa. Un šobrīd vēl ir tas kā saka, periods, kurā man vēl joprojām viņa liekas jauna un svaiga. Savukārt, dažas no tām dziesmām, kas ir tajā, šajā albumā, ir sarakstītas pirms 2 gadiem praktiski. Nu, tā kā, kad pirms Covid laika. Un tad tu jau pats atklausies, strādājot pie viņas, tu jau nogursti no viņas, tu vairs negribi viņu dzirdēt. Un tad es teiktu, ka jā, laikam viena no šī brīža top pašam savām dziesmām ir šī tēma no goodbyes, tikai tāpēc, ka tā ir vissvaigākā un es neesmu nogurs no viņas. Nobeigumam, kas ir tas, ko tu vēl dzīvē gribētu pamēģināt? Tas nav obligāti ar mūziku vai sportu, tas vispārīgi. Ko es gribētu pamēģināt? Es gribētu pamēģināt, labi, tas būs tāds, kā saka, kaut kādā, nē, tas slikti formulēt, bet pamēģināt, nē, bet varbūt kādreiz gribētos pamēģināt kļūt par pavāru. Jā. Bet man patīk gatavot un patīk taisīt ēst, un, bet nevar teikt, tas ir pamēģināt, man liekas, jāsaka, tad tiešām tā pilnībā ieiet tajā, tad varbūt vecumdienās, es teiktu. Mēs varam izslēgt. Mēs varam turpināt. Nē, bet mēs varam...